ceļojošo izstādi jeb starpkultūru antropoloģisko fotoprojektu dzīvi kustībā veidojuši antropologi un fotogrāfi, pavadot kopā 5 dienas augusta beigās Rūckas mākslas rezidenču centrā Cēsīs. Izstādes pamatā ir fotogrāfijas un stāsti par 9 Norvēģijā dzīvojošiem latviešiem un 9 Latvijā dzīvojošiem norvēģiem. Izstāde apgaž stereotipus. Latvieši nebrauc uz Norvēģiju tikai lasīt ogas, strādāt celtniecībā vai pelnīt naudu, savukārt Norvēģi Latvijā nav tikai bagāti uzņēmumu īpašnieki. To apliecina arī viens no izstādes personāžiem Mārtiņš, kurš uz Norvēģiju devies tās dabas dēļ. Tā atšķirība, manuprāt, ir diezgan maza. Viņu mēs varbūt vienkārši reizēm uzbūvējam lielāk tikai tāpēc, lai tās mūsu identitātes tā kā pasvītrot, ka mēs, nu, tā kā mēs latvieši un viņi tā kā norvēģi. Personīgi man nav problēmas iejusties ar norvēģi vidū. Es jūtos šeit gandrīz vairāk kā mājās kā nekā Latvijā. Latvieši domā, ka norvēģi pēc dabas ir naiva tauta, bet norvēģi uzsver, ka latvieši ļoti skeptiski. Viens no projekta uzdevumiem ir veicināt izpratni par dzīvi un cilvēkiem citās valstīs un nostiprināt starpkultūru dialogu. Izstāde dzīvu kustībā būs skatām nevien Bergenā, bet novembrī to plānots vest arī uz Norvēģijas galvaspilsētu Oslo. Savukārt Latvijā Cēsīs tā būs skatām nākamā gada janvārī, bet Rīgā – māja vidū. Liene Laviņa sadarbībā ar Līnu Bērziņu no Bergenas Latvijas televīzija.